Re, viss ēters ir te! Labrīt, vēl paturpinot satiksmes tēmu, šovakar pēc darba varētu būt, ka pēdējo reizi šajā gadā arī sastrēgumi virzienos uz iecienītākajām peldvietām, jo daudz droši vien izmantos pēdējo silto dienu, kad nopeldēties jūrā, jo ūdens jūrā joprojām ir silts, ap 20 grādiem. Bet šis rīts miglains daudzviet Latvijā, biezākā migla Kurzemes pusē Pāvilos, tā kur redzamība zem 100 metriem. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē ap 16-18 grādiem, Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā pārsvarā 14-16 grādi, bet dažviet vidzemē temperatūra bija noslīdējusi līdz 11-12 grādiem, nu jau pakāpeniski kļūst siltāks. Bet dienas gaitā sākot ar dienas vidu, Kurzemē veidosies lielāki gubmākoņi, kas atnesīs īslaicīgas pērkona lietusgāzes, kas dažviet varbūt arī stipras uz vēlāku pēcpusdienu un vakarpus pa kādam lietus un negaiss mākonim arī Zemgalē, Rīgas apkārtnē un citviet vidzemes rietumos, bet diena tā tad karsta gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā 26-30 grādi. 30 grādu atzīme pārsvarā Zemgalē, vietām vidzemes rietumos, kā arī Latgales dienviddaļā, bet vēsāks būs Kurzemē, kur temperatūra pārsvarā 22-26 grādiem, kā jau teicu, tur arī lietus ar pērkonu negaisu. Dienas lielāko daļu lēns mainīgi virzienu vēžu, bet pēcpusdienā tas iegriezīsies no ziemeļiem. Un arī Rīgā līdzīgi karsta diena, temperatūra pēcpusdienā sasniegs 28 grādus, bet vējiem iegriežoties no ziemeļa rietumiem ziemeļiem, vakars jau būs vēsāks par dažiem iepriekšējiem, kad temperatūra vēl līdz naktī turās līdz 25 grādiem. Šovakar jau, kā redzams, ap 9:00 būs 22 grādi. Vēl par dažām turpmākajām dienām. Nākamajā naktī Kurzemē un valsts centrālajā daļā lietus pērkona negaiss vietām arī stipras lietusgāzes un temperatūra 12-17 grādi, bet rīt lielākajā valsts daļā vairs nebūs siltāks par 17-21 grādu un tikai vietām Latgalē vēl līdz 23 grādiem. Lietus vietām ar pērkona negaiss gaidāms galvenokārt Vidzemē un Latgalē, citviet saulains laiks, bet pastiprināsies ziemeļu vēžu brāzmās piekrastē 15-17 metru sekundē. Kas arī noteikti padarīs rītdienu jūtam vēsāku. Un tad jau naktī uz trešdienu gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā vairs tikai 7 līdz 10 grādi, piekrastē līdz 15 grādiem. Savukārt trešdien pirmā diena pēc ilgāka pārtraukuma, kad temperatūra nekur Latvijā nesasniegs 20 grādu atzīmi, tie būs 14-19 grādi. Vēl īsi par laikapstākļiem Eiropā. Tur laika nosaka pārsvarā augsta spiediena apgabals un tikai neliela zemes spiediena ieplaka mūsu reģionā, kas nesīs stiprākus nokrišņus gan Baltijas jūrā, Baltijas valstīs, Krievijas rietumos, Baltkrievijā un Ukrainā, un šī zemes spiediena ieplaka tad arī pie mums ienesīs vēsākas gaisa masas. Bet citviet Eiropā laiks arī joprojām vasarīgi silts. Atēnās šodien gaisa temperatūra sasniegs 30 grādus, līdzīgi kā pie mums daudzviet Latvijā. Romā 29 grādi, lietus ar pērkonu negaisu gaidāms. Madridē un Lisabonā 24-28 grādi, Parīzē vēl līdz 29 grādiem karsts, bet Londonā un Briselē 21-23 grādi. Līdzīgi temperatūra mazliet virs 20 grādiem arī Eiropas centrālajā daļā. Viļņā 28 grādi, bet Tallinā šodien vairs tikai 21 grāds Helsinkos 7.